mazai valstiņai ir izaicinoši, ka kāds uzņēmējs kļūst strauji turīgs, ietekmīgs. Un, protams, ka viņš savās biznesa interesēs cenšas šo sistēmu pārtaisīt, jā, iegūt kaut kādu labāku pozicionējumu, nedod Dievs vēl sāk kāru ar kādu citu uzņēmēju, ja, kuram ir varbūt diametrāli pretējas intereses. Un tad man kā vienas 2 miljonās daļas akcionāram Latvijā, man ļoti gribas, ka tā valsts pārvalde, ka viņa ir ļoti patriotiska, viņai ir nacionālās intereses pāri kaut kādu konkrētu uzņēmēju vai uzņēmējas interesēm, un ka es varu naktī gulēt mierīgi, ka es zinu, ka šie cilvēki ar to tiks galā, un viņu pieņemtie lēmumi un viņu rīcība būs nevis vienas vai otras personas interesēs, bet viņi būs Latvijas interesēs. Viņi nebaidās, es nezinu, krist nežēlistībā, pašsadedzināties, un viņi pasaka, zini, mīļais, piedod, man uz muguras ir uztetovēts Latvijas ģerbonis, es darīšu tā kā Latvijai labāk.